Sveicināti! Ētrā raidījums jūsu tiesības un kā jau katru trešdienu skaidrosim, ko tad faktiski nosaka likumā rakstītās tiesības un pienākumi. Un šodien mūsu tēma ir par zemes grāmatām, izmaiņas likumos, kas saistītas ar zemes grāmatām. Lai paskaidrotu, kas tad tur ir mainījies un kā tad to visu pielietot, pie manas ciemos ir Kristīna Miļevska, Tiesas lietu ministrijas pārstāve. Un šoreiz mēs, lai to tēmu tā kā iesāktu un parādītu, kur tad mēdz būt šī problēma, uzreiz sāksim ar vienu vēstuli. Vēstulē nav neviena jautājuma, cilvēks vienkārši padalījās ar savu sāpi par to, kā tas reiz ir bijis. Ja? Sveiciens tiesībām, cik noprot runāsiet par zemes grāmatām, izstāstīšu diezgan neticamu gadījumu, varbūt jums noder. Kaimiņš nopirka dzīvoklīti savam pilngadību sasniegušajam dēlam. Īpašumu bija jāfiksē zemes grāmatā. Dēls apsolīja, ka to izdarīs, bet turpināja studijas Londonā un atgriezās tikai pēc pusgada. Kad beidzot devās uz zemes grāmatu, atklājās, ka dzīvokli nopircis un ierakstījis zemes grāmatā kāds cits. Afēra bija notikusi tā pusgada laikā, kurā viņš vēl studēja un nebija aizgājis ar šo te zemes grāmatu. Nu, šobrīd likumā ir noteikts, ka zemes grāmatā īpašums ir jāieraksta obligāti. Tā ir tagad tā pirmā lieta, ja, kas tur ir. Jā, patiešām zemes grāmatu likums šobrīd pastiprina, konkretizē, vērš vēl vienreiz uzmanību, ka nekustamais īpašums, arī tiesības, ja mēs noslēdzam kādu darījumu, ir ierakstāmas zemes grāmatā. Tad šī obligātā ierakstīšana izrietēja pēc būtības arī līdz šim no civila likuma, bet zemes grāmatu likums tātad vēlreiz akcentē, ka šis pienākums ir izpildāms. Ir arī citas izmaiņas, un mums te ir tāds īsumā uzskaitījums ar tām lietām, kas jau ir tā kā kopš pagājušā gada jau izmainījušās. Obligātā nekustamo īpašumu ierakstīšana, nostiprināšana zemes grāmatā, tas ir tas, par ko mēs nu pat runājam. Nostiprinājuma lūguma iesniegšana, tā kā vairāk elektroniski, tieši saistē, tātad cilvēkam mazāk pašam darba, vairāk valsts iestādes savā starpā sadarbojās un arī kredītiestādes sadarbojās un jādara mazāk. Un vēl ir aktualizēta zemes grāmatas nodalījumi. Nu, parunāsim arī par to, kas tad tas tāds viss ir un tagad tā kā ķersimies pie nākamās vēstulītes. Cik maksā, lai ierakstītu īpašumu zemes grāmatā? Advokāts, valsts nodeva, kancelējs nodeva, vēl kas. Ar kādu ciparu tad cilvēkam vidēji jārēķinās? Tā viņš jautā. Grūti ir sniegt tādu vienu atbildi, jo, ja tā paskatās uz šīm izmaksām, tad būtiskākā pozīcija ir šī valsts nodeva, kas ir parasti 2% apmērā no šīs īpašuma vērtības. Dāvinājuma līgumā šī valsts nodeva ir 3% apmērā, bet tātad valsts nodeva veido būtiskākās izmaksas. Protams, ir jārēķinās ar izmaksām pie notāra. Tās ir atkarīgas no personām, kas ir iesaistītas šī lūguma iesniegšanā. Ja tās ir divas personas, pārdevējs un īpašnieks, tad izmaksas būtu rēķināmas apmēram 80 eiro apmērā. Ja ir nepieciešams vēl kāda personas piekrišana laulātā, tad šī summa veidojās tad vēl klāt, un tad tie varētu būt virs vai aptuveni 100 eiro. Tātad valsts nodeva otrs lielais izdevumu apmērs kancelējs nodeva, ja tā var teikt, veido mazāko daļu, tā ir 14 eiro ar eiro centiem un kopumā izmaksās neatstā ļoti lielu iespaidu. Tā kā kopējais izmaksu apmērs pēc būtības ir jārēķina no šīs nekustamā īpašuma vērtības. Jā, nu ja, piemēram, mums ir dzīvoklītis maksājis 150 vai kaut kādu 100 tūkstoši, jā, tad dāvinājuma gadījumā 3% no šīs summas būs tā valsts nodava, un visos citos pirkumu gadījumos tad būs tie 2%, jā, pareizi? Jā, jāpiebilst gan, ka jāatsavina vai dāvina radiniekiem, bērniem, vecākiem, vecvecākiem, tad šī nodava ir 0,5% apmērā. Thank you.
pie nākamās vēstules. Vēstule mums ir tāda. Labdien, man nav skaidrs, cik jāmaksā par veca īpašumu ierakstīšanu zemesgrāmatā, nodeva būšot lielāka. Jā, šeit ir runa par tiem jaunajiem, jauno likumu, par jauno kārtību. Cik tas būs, un tad nu, cilvēks iekavās ierakstīs, tas šķūns pieder un tiek lietots jau daudzus gadus, bet zemesgrāmatā nav bijis nepieciešamības ierakstīt nekustamā īpašuma nodokli, tik un tā jāmaksā ar ierakstu vai bez. Nu, kas tad būs, ja neierakstīs to šķūnu, atņems viņiem viņu? Kā tad tur īsti ir? Nē, šķūnu neviens neatņems. Jārēķinās ir vienīgi ar riskiem, kāda veidojas, ja īpašums nav ierakstīts zemesgrāmatā. Pirmkārt, ar šo īpašumu nevar rīkoties, kā īpašnieks pārdot, ieķīlāt. Otrakārt, ja šis īpašums jau ir ierakstīts, bet notiek darījums, tad jāņem vērā, ka šie riski ir saistīti ar šī īpašuma vairāk kārtēju atsavināšanu. Ja runājam par šī paša šķūņa, kas, kā noprotams, ir viens īpašuma objekts, tad viņa ierakstīšana, šobrīd ierakstīšanas likums paredz kā īpašnieka tiesību, jo līdz 1. Novembrim likumā bija ierobežojums. Līdz pagājušā gada 1. Novembrim bija ierobežojums, ka mazēkas, tas ir ēkas, kas nepārsniedz 25 kvadrātmetrus, nav ierakstāmas. Šobrīd šāds ierobežojums nav, un šis šķūns ir ierakstāms, ja vien īpašnieks iesniedz lūgumu. Vai ir kaut kādas soda naudas, vai, teiksim, nu, es nezinu, kaut kas tāds? Jā. Soda naudas nav. Jāņem vērā, ka valsts var ietekmēt īpašnieka rīcību un veicināt saulaicīgu ierakstīšanu ar diviem līdzekļiem. Vai nu tā ir valsts nodeva vai sots? Sots, kā jau es teicu, nav. Ir šī palielinātā valsts nodeva, par ko arī mums jautā, bet viņa attiecas uz darījumiem. Ko tas nozīmē? Tad, ja īpašumu atsavina, dāvina, tad ir šī palielinātā nodeva, ja lūgums tiek iesniegts 6 mēnešus pēc darījuma noslēgšanas. Kas attiecas arī uz tiem iepriekšējos gados, kas ir notikuši, teiksim, šādi te darījumi un, nu, piemēram, nezinu, atsavināt dzīvoklis. Arī tad, jā, palielinās. Arī tad, par cik palielinās? Palielinās, nu, koeficients ir 1,5, tad, ja nodeva ir 500 eiro, tad pēc šiem 6 mēnešiem tie būs 750 eiro. A, pēc tam vēl nebūs augstāk, ja? Tā kā mēs paliksim šobrīd, nu, nevaru garantēt, ka pie tā paliksim. Šī debata bija arī pieņemot likumu Saeimā, un ir dots ministru kabinetam uzdevums līdz nākamā gada martam izvērtēt, kā šī paaugstinātā nodeva, kādu ietekmi atstāja uz saulaicīgu tiesību nostiprināšanu. Ja šie rezultāti nebūs gana labi, iespējams, ka, nu, nākotnē varam nonākt arī pie secinājuma, ka šīs koeficients ir jāpalielina atkarībā no termiņa, vai nu tie ir 6 mēneši vai gads no darījuma noslēgšanas. Bet būtiski ir akcentēt, ka tas attiecas uz darījumiem. Tad, ja tas ir pirmreizē īpašuma ierakstīšana saistībā ar īpašuma reformu, zemes privatizāciju, tad šī nodeva nav jāmaksā šobrīd. Tātad vienkāršot runājot būtu tā, jūs man labojiet, ja man nav taisnība. Ja es esmu, ko nozīmē atsavināt? Atsavināt jau arī pārdot un kā, kas tas Jā. Ir? Atsavināšana nozīmē īpašnieka maiņa. Jā. Tad, ja tas īpašums, nezinu, no viena kaimiņa nonāk pie otra, es nopērku, tad šī nodeva būs lielāka. Ja šis kaimiņš, kas ir nopircis lūgumu, iesniegs pēc 6 mēnešiem no līguma noslēgšanas brīža. Secinājums – jāiesniedz uzreiz, lai nodeva nebūtu lielāka. Nu jā, paskatīsimies, mums te ir viena tāda, nu, diezgan traka vēstule. Pensionāram ir radusies tāda diezgan neapskaužama situācija, bet arī saistīts ar zemes grāmatām varētu būt atbildi.
Ar tiesas lēmumu 12. Gada maijā viņam tika atsavināta zeme, bet 13. Gada janvārī pašvaldība piesūtīja paziņojumu par zemes nodokli. Tātad tam nākamajam 2013. Gadam. Nu, pensionārs atgādināja, ka zeme taču viņam vairs nepieder, bet tik un tā saņēma paziņojumu parādam par nenomaksātu nodokli un vēl kavējumu naudu. Protams, viņš to negāja maksāt, jo uzskatīja, ka tas ir aprēķināts par nepiederošu īpašumu. Gala rezultātā notika parādu un kavējuma naudas piedziņa ar tiesu izpildītāju bez strīda kārtā. Un tagad ir tā, ka no viņa pensijas atvelk 30% par atsavināto īpašumu. Pašvaldībā paskaidrojuši, ka parādu summa un kavējuma nauda esot jānomaksā. Viņš neizpratnē, kāpēc viņam liek maksāt par to, kas viņam nepieder. Un sanāk tā, ka, nu, kā viņš raksta, laikam es to darīšu, tad, un ja es to nedizdarīšu, tad parāds ar visiem sodu procentiem augs arī pēc manas nāves. Nu, ko tad viņam darīt un kāda varētu būt tas tā problēmas būtība? Kāpēc vispār izveidojusies šāda situācija? Kā rīkoties? Jā, nu, problēmas būtība šajā piemērā ir tikai viena. Proti pašvaldība, aprēķinot, konstatējot nodokļu maksātāju, vadās pēc zemes grāmatas. Likumā ir ierakstīts, ka īpašnieks ir tas, kas ir ierakstīts zemes grāmatā, un ja pēc šī tiesas lēmuma šī persona nav aizgājusi uz zemes grāmatu, tad joprojām šis kungs ir zemes grāmatā kā īpašnieks, un viņam ir pienākums maksāt nekustamā īpašuma nodokli. Tik ilgi, kamēr viņš būs zemesgrāmatā īpašnieks. Attiecībā uz risinājumiem, ko darīt, nu, pirmkārt, būtu visiem spēkiem jāmēģina sazināties ar šo ieguvēju, ja vien tas ir iespējams, un vērst viņu uzmanību uz pienākumu, nostiprināt tiesības. Ja tas tam, kam tā zeme pieder tagad, viņam ir jāaiziet un jāieraksta šo zemi savā zemes grāmatā, jānostiprina savas zemes, nu, jā, tiesības uz šo te īpašumu. Jo pretējā gadījumā sanāks tā, ka, nu, ka tas pensionārs dabūs vēl maksāt ilgi, bet ņemot vērā to, nu, ka šādas situācijas, nu, var rasties arī, teiksim, starp, nu, ne jau tikai starp pašvaldību, kur iespējams to nav izdarījis kaut kādas nolaidības dēļ, bet arī starp divām vienkārši personām. Nu, tas taču ir dikti izdevīgi. Nu, es varbūt arī tagad nopērku un nepārakstu, un tas iepriekšējais ir spiests visu laiku to nodokli maksāt manā vietā, jo tā ir likumā noteikts. Nu, kā tad šo situāciju, lai faktiski risina? Jā, nu, tāda, nu, tāda piespiedu mehānisma nav. Attiecībā uz piespiedu mehānismu es pieļauju, ka diezgan veiksmīgs ir attiecīgas prasības, zaudējuma prasības iesniegšana tiesā par to nodokļu apmēru, ko šis zemes grāmatā vēl ierakstītais īpašnieks maksā. Ja šāda prasība ir iesniegta, tas noteikti varētu būt, nu, tāds labs dzinulis, kas šī personai, kas ieguvusi īpašumu, tomēr liek sarosīties un sakārtot visus dokumentus. Un tajā prasībā tiesā, tad droši vien šis te apbežotais varētu arī prasīt atmaksāt viņam to ieguldīto nodokļu summu, ko viņš līdz šim ir samaksājis par īpašumu, kurš faktiski nav viņa, jā, bet ir vienkārši šie nesakārtotie papīri. Jā, tieši tā. Tas ir tas nu, vēlamais risinājums, nu, tādā ziņā, ka tad, ja kāds no mums grib naudiņas, tad tas ir labs dzinulis, lai to situāciju pēc iespējas ātrāk savestu kārtībā. Jā, man te ir vēl viena vēstule arī tāda par dāvinājumu līgumu. Cik ilgā laikā pēc dāvinājuma līguma noslēgšanas to drīkst ierakstīt zemes grāmatā? Nu, droši vien jau arī ātrāk brauksi. Ātrāk brauks, es domāju, mierīgāk gulēsi. Jā, kaut kā tā. Tas varētu būt tas vadmotīvs. Kopumā jau noilguma kā tāda vai termiņš, kurā šis īpašums var tikt ierakstīt zemes grāmatā, nav. Vienīgi ir manas pieminētie 6 mēneši, no kura tad ir lielāka valsts nodeva. Bet arī tad, ja šis līgums ir noslēgts, nu, tur 5 vai 8 gadus atpakaļ, nekāda šķēršļa nav šodien sarosīties un steigšu doties uz zemes grāmatu. Bet būs jāmaksā tā lielākā nodeva, vai ne? Jā, nu, no lielākās nodevas šajā gadījumā nevarēs izbeigt.
Jautājums ir tāds, vai var rasties, teiksim, kaut kādā strīdu situācija. Dāvinājuma līgums ir, nu, piemēram, noslēgts ar, nu, piemēram, ir tā, nu, ko vecāki dāvina bērniem, vai ne? Tāda ļoti bieža situācija, dāvina bērniem dzīvokļus savējos, un ir noslēgts šis te dāvinājuma līgums, bet, nu, tas vecāks ir nomiris, un tajā zemes grāmatā tas jaunais, kuram tas ir uzdāvināts šis te bērns, viņš nav nostiprinājis tās tiesības. Var rasties kaut kāda tāda konflikta situācija, kaut kas, ka pa vidu to dzīvokli ar tur kāds pārķer, nezinu, saka, nē, jums nepienākās, atrod kaut kādus, nezinu, likumā robus, uzsūt vēl trīs mantiniekus, vēl kaut ko. Vai var rasties konflikts arī no tā? Nu, no konfliktiem izbēgt noteikti nevar, jo katra situācija ir individuāla un iespējams, nu, dāvinājuma līgumos šie riski ir mazāki, jo parasti notiek starp radiniekiem, bet it sevišķi pirkuma līgumos tur šis risks, ka tiek atsevināts īpašums vēl kādam, viņš aiziet uz zemes grāmatu ātrāk, tie ir tādi būtiski riski, kuru pastāvēšanu tad, nu tā, uz lauriem gulēt un ilgstoši neiet uz zemes grāmatu neļautu. Nu, tā darīt nevajadzētu. Bet, vispār... Bet riski, jā, viņi var rasties, viņi var tad veidoties no kaut kādiem tiesiskiem apstākļiem. Jā. Nu, piemēram, ja šī te pati situācija, ko es tā kā te aptuveni noraksturoju, norakstīts īpašums ir bērnam, vecāks ir nomiris, tas bērns nav ierakstījis zemes grāmatā un pēkšņi tur uzrodās vēl kaut kādi radinieki, nu, aptuveni tās pašas pakāpes, vai viņi var apstrīdēt to dāvinājumu līgumu uz tā pamata, nu, rekrutu zemes grāmatā vēl neesi arī dzen ierakstījis, un tad tur sākās cita veida tiesvedība pēc civila. Var tas būt pēc civila likuma, kad tur kaut kas sākās sādāt? Jā, ja nemaldos civila likumus, tieši to arī parādz, ka neatraidāmie mantinieki var apstrīdēt dāvinājumus. Tāpēc... Bet tad labāk ir ierakstīt tomēr tai zemes grāmatā, jo, nu, tā kā tāda drošība, vai, nu, tas varētu būt kā tāds bufers pret šādu te situāciju, vai tomēr tas noteikti var būt labs buferis, jo konkrētajā gadījumā arī ieraksts zemes grāmatā dod to drošību un visus darījumus, kas apstrīd, tad personas, kas apstrīd darījumu, viņām šis pienāk, uz viņām gulstās pienākums pierādīt šos apstākļus. Jā, tātad ierakstiet tomēr zemes grāmatā tajā brīdī, kad darījums ir veikts un visi gulēs ar mierīgu sirdi un arī dzen datu bāze būs kārtībā un viss būs labi. Agrāk bija tā, ka šo te ierakstu varēja veikt tikai klātesot tām personām, kuras ir tajā darījumā iesaistītas. Nu, tātad bez īpašnieka iesaistas neko nevarēja pasākt. Bet tagad tomēr ir tā situācija savādāka, ir iespēja arī ļoti daudz ko darīt elektroniski. Kas tad ir īsumā mainījies? Tātad no 1. janvāra šā gada ir kopumā noteiktas 8 procedūras, kur datu grozījumi zemes grāmatā notiek, neiesaistot pašu personu, proti viņai neejot uz zemes grāmatu pašai un neiesniedzot lūgumu. Konkrētajā gadījumā dati tiks grozīti vai saņemot valsts zemes dienesta, vai iedzīvotāja reģistra sistēmas paziņojumu. Un personām, nu tātad, kā jau es minēju, šajā gadījumā var gulēt mierīgi, nav jātur rūpi, jo dati tiks mainīti, nu, neiesaistot viņus automātiski. Ir vēl 2 procedūras, kur zemes dienests pārsūtīs zemes īpašnieka iesniegumu. Proti, zemes īpašnieks būs sākotnēji vērsies zemes dienestā, zemes dienests būs izdarījis savus darbiņus un pēc tam šo iesniegumu nosūtīs zemes grāmatai, kura tad veiks ierakstus zemes grāmatā. Man te ir viena vēstule, kura, nu, tā kā pie šīs situācijas šķiet piedienīga. Esmu aprecējusies, mainījusi uzvārdu, bet visos īpašuma dokumentos ir vecais uzvārds. Dzīvoklis ir Rīgā, māja laukos. Vai man pašai jāiet to pārakstīt, kas jādara, cik maksā? Tad acīm redzot, šī būtu viena no tām situācijām, kas notiks automātiski. Ja šī kundze būs uzvārdu mainījusi pēc 1. janvāra, tad automātiski. Bet konkrētajā situācijā, ja uzvārds ir mainīts pagājušo gadu vai iepriekš, tad vajadzētu ar iesniegumu
parastā formā, ne notariāli apliecinātu, tad iesniegt zemes grāmatā un pievienot šo, nu, acīm redzot, laulības apliecības norakstu. Tad tomēr jāiet, jā, tas ir iepriekš noteikts. Jā, tad šīs procedūras automātiskā datu apmaiņa darbojas uz nākotni. No 1. janvāra, ja izmaiņas ir vai nu iedzīvotāja reģistrā vai zemes dienestā notikušas, tikai tad šie dati tiek nodoti zemes grāmatā. Ja izmaiņas ir notikušas iepriekš, tad gan personai pašai ir jātur rūpi un jāvēršas ar iesniegumu zemes grāmatā. Mums ir 5 minūtes atlikušas, ko runāt, un diezgan daudz jautājumu. Tātad, mūsu ģimenei ilgu laiku piederējis liels zemes gabals. Tagā visi bērni esam izveidojuši savas ģimenes, zemes gabals tika sadalīts brāļu māsu starpā. Vai mums jaunie dokumenti katram atsevišķi jānes uz zemes grāmatu, vai arī to var elektroniski izdarīt? Saprotu, ka runa ir par to, ka tam zemes gabalam platība nav mainījusies, viņš vienkārši tā kā pica ir sagriezts gabalos un katram ir ticis kāds gabaliņš. Vai arī šajā gadījumā var tas automātiski notikt un viņi var neuztraukties par to, kā tas tiks ierakstīts? Nu, atkal man jāsaka, ja šīs darbības būtu veiktas šodien, tad tas notiktu automātiski. Jā. Tā kā tas visticamāk ir darīts pirms likuma spēkā stāšanās, tad personām pašām ir jāiesniedz lūgums zemes grāmatā. Attiecībā uz to vai dokumenti jānes ir atsevišķi, ne konkrētajā gadījumā lūgums būtu jāiesniedz, tad pie notāra būtu jāvēršas. Visiem brāļiem un māsām un tad ar vienu lūgumu, nu kāda persona varētu arī iesniegt šo lūgumu zemes grāmatā. Nu labi. Tā tad mums ir tāds tālāks stāsts. Interesējos par zemes un ēkas īpašumu apvienošanu. Grozījums zemes grāmatu likumā palielina zemes grāmatu nodars lomu, un jautājums ir tāds, vai tas nozīmē, ka īpašumi tiks savienoti arī tad, ja attiecīgs lūgums netiks izteikts. Nu, kā mēs ar šo varam atbildēt? Jā, grozījumi to patiešām paredz. Gadījumā, ja ēku iegūs zemes īpašnieks, tad zemes grāmata apvienos šos īpašumus arī, ja nebūs izteikts lūgums. Ja vien nebūs kādi šķēršļi konstatēti, bet tā jau ir zemes grāmata tiesneša kompetence, un tad viņš izvērtējot pastāv vai nepastāv šķēršļi, tad jā, apvienos. Bet tas arī tā kā, tomēr no šī 1. janvāra darbojas. Tas uz tiem atpakaļējošiem arī strādā vai ne? Šis darbojas no 1. janvāra. Tā. Nu jā. Ja es, piemēram, gribu zināt, kas pieder kaimiņam, vai varu to apskatīt zemes grāmatā elektroniski, vai tas ir maksas pakalpojums? Jā, viņš var apskatīt elektroniski arī laikam, bet vai tas ir maksas pakalpojums? Jā, elektroniski var apskatīt. Šeit gan ir būtiski norādīt, ka šajā gadījumā būtu jāzina šī kaimiņa īpašuma adrese. Tas ir maksas pakalpojums, maksā 4 eiro ar kaut ko. 4,8. Jā, bet nu, zemes grāmata ir visiem pieejama, tad ja vien ir zināma īpašuma adrese, tad šī informācija ir iegūstama. Nu, stāsts ir tāds, ka mums praktiski ir palicis līdz beigām, ja nemaldos, tad nu, nepilna minūte. Un es varbūt vienkārši palūkšu jūs īsumā pateikt to, ko vēl jūs redzat, ko vajadzētu pateikt, un ar to mēs šoreiz arī beigsim. Sūtiet savus jautājumus, centīsimies palīdzēt. Jā, nu par nodalījumu aktualizāciju. Tas ir tāds būtisks jaunums, kas noteikti radīs vieglāku dzīvi personām, jo tas rezultāts varētu būt tāds, ka no nodalījuma, kas tiek izdrukāts uz lapām 13, kopā rezultātā būs uz lapas 1, un šis nodalījuma izraksts saturēs tātad aktuālo informāciju. Citiem vārdiem cilvēkam būs daudz vienkāršāk uztverams šis te garais stāsts, kurš bija uz tām 13 lapām, tagad uz 3 būs daudz vienkāršāk. Jā, tāds ir mērķis. Tāds ir mērķis. Nu ko, ar to mēs šodien arī atvadamies, kā jau es teicu, rakstiet mums, varat arī savus jautājumus
zvanot mums, uzdot. Un, protams, iepriekšējos raidījumus meklējiet YouTube. Vienkārši ierakstiet jūsu tiesības un atradīsim. Visu labu! Thank you.